tie arī būs dziesmu svētki. Kaut nedaudz citādi, taču zīmīgi, ka tiešām lielo vispārējo dziesmu un deju svētku laikā. Čikāgas piecīšu mūzikas piepildīt Alberta Legzdiņa dziesmu svētki, kas būs, nu, var teikt, tikpat kā ar tautas dziesmām un ar tautas melodijām piepildīt. 5. jūlijā pulkstenis 7. vakarā VF Kultūras pilī notiks plašs veltījuma koncerts Albertam Legzdiņam un viņa dairdei. Tajā piedalīsies dažādi mūziķi, dziedātāji un arī aktieri. Par to šorīt arī runāsim ar mūsu viesiem. Jā, labrīt! Labrīt! Armands Birkens, Lorija Vodacinkus, Laila Ilze Pormaliete un Alnis Cers visiem četriem. Nu, tikpat kā četrīši, jā, šorīt jūs esat tādā simboliskā sastāvā. Bet tomēr par tiem dziesmu svētkiem gribam pajautāt, pirms mēs runājam par koncertu. Nu, šis laiks arī kaut kā rezonē jūsos? Protams, es domāju, kā var ne rezonēt. Absolūti, man ir divi kori, kas piedalās. Tātad es līdz ar viņiem. Vakar gājienā gāju un gāju. Divreiz gāju. Divreiz gāju. Izdevās paspēt pa sauso noiet vai tomēr ne, trāpīja? Nē, tomēr salīju. Dabūju pa starpam skriet mājās nomainīt bišķi kārtu. Pasties arī tas vēl bija jāpagūst vēl tā. Jā, nu mums ar aktieriem un dziedātājiem tāda dziedāšana jau ir ilgā laika posmā. Mēs jau mēnesi gatavojamies, mums visu laiku ir dziesmu svētki ar Alberta Legzdiņa skaistajām dziesmām. Protams, jaunās interpretācijās, jaunos sabalsojumos gatavojam. Arī mazāk dzirdētas Alberta Legzdiņa dziesmas skanēs. Bet nu, visam kulminācija bez šaubām ir īstenie Čikāgas piecīši, kuri arī uzstāsies koncerta kulminācijā izskaņājām. Mēs tā pamazām jau tad iegājām iekšā, tad labi, uz dziesmu svētkiem apakaļ vairs neiesim, lai gan es tomēr gribēju pajautāt ar mandām, vai jūs īstajos dziesmu svētkos savulaik, tā kā tas priekškars mūs tā pamatīgāk šķīra arī, trāpījāt, bijāt klāt vai kā, nu, izņemot tos koncertus, kas paši bija kā Čikāgas piecīšu dziesmu svētki, bet jā, kādā no tām reizēm? Pirmajā dziesmu svētki Latvijā, kurus es paspēju apmeklēt, bija 2003. gadā. Aha, tad es biju noslēguma koncertā un deju Lielsdunā vēl kaut kur. Nu, tas bija kaut kas īpašs. Tie bija pirmie dziesmu svētki Latvijā. Nu, un tas jau bija kaut kas pavisam cits līmenis. Un tātad nē, man ļoti patik, ļoti patik. Viss, toreiz es paspēju apmeklēt visu kaut ko gāju, nanoskatījos toreiz un visu. Bet, nu, tie ir īstenībā vienīgie, kurus es paspēju. Tagad šajos es būšu arī tikšu uz dažiem koncertiem un izrādēm. Arī kāds stāsts varbūt, ne, par šo, par pirmajiem? O, mani pirmie, kā skatītājs, bija 85. gadā, kā dalībniece 90. gadā. Un man bija tas prieks, ka pirms tam es biju mūzikas akadēmijā kā viesstudenta, tad es ar mūzikas akadēmijas koru, ar draugu jauniešu koru muklāju un tad vēl no... Tā bija pirmā reize, kā ārzemju kori piedalījās, tā kā ar lielu saviļņojumu atcerošos 90. gadu svētku. Un saviļņojums un emocijas jau nekur nenoplok un nepazod, man liekas, vai ne tikai dažādojas un vairojās. Nu, ir redzēti vairāki videoklipi YouTube pilns ar dziesmu svētku video, kur Mednis diriģēja gaismas pili toreiz Nu, videoklipi baudīti, tie tiešām aizkustinoši. Nu, ko, bet, es jā. Vēl vēlējos pateikt to, ka mums Alberts Legzdiņš ir tik ļoti nozīmīgs mūsu tautai, kurš tieši tajā padomīs, var teikt, tumšajā laikā mūsos latviešos saglabāja latvisko pašapziņu, latvisko stāju, ienesot caur savām skaistajām dziesmām, tās noskaņas, kuras mēs gribējām baudīt un paši dziedāt līdz tam visam un sajusties kā vienoti, kā stipra tauta. Un to Alberts Legzdiņš palīdzēja arī ieviešot tādu folkmūzikas noskaņu, kādu viņš esot Amerikā varēja tur dzirdēt un mums, tā teikt, papildināt šeit. Raimonds Pauls tajā laikā džezisko noskaņu papildināja šeit, arī klausoties Amerikas rādio, ja? Bet Alberts Legzdiņš tieši šo folkmūzikas noskaņu ieviesi. Ja? Skaidrs, ka mūzika vienmēr ir bijis arī ārkārtīgi nozīmīgs spēks tautas pašapziņas celšanai, arī tam emocionālajam saviļņojumam. Bet jā, par 5. jūlijā gaidāmo koncertu, tieši arī, kā mēs minējām, būs sava veida dziedāšanas svētki. Kas piedalīsies un kā koncerts izskanēs? Jā. Nu, tā tad sāksies ar mūziķiem, ar Julgi Stalti, Ēriku Zepu, kur ir multi-instrumentālisti un arī skaisti dziedās, gatavojas jau, kā arī būs dziesma no Eslingenas. Ja, mēs zinām, ka Albertam Legzdiņam ir
uzrakstīts mūzikls Eslingena, ko Ieva Sutugova arī dziedās dziesmu no šī darba. Kā arī dziedāšu es kopā ar Antu Eņķeli. Arī esam sagatavojuši, protams, arī uzstāsies dziedošie aktieri no dažādiem teātriem. Tur būs Mārtiņš Brūveris, Gundars Silakaktiņš, Aija Dzērve. Visiem ir kaut kāda un vēl, ideoloģiska jā, saikne tiešām ar Albertu. Jā, saprotu, jā visiem, jā. Un stāstīs gan atmiņas par to laiku, kad 89. Gadā, protams, mēs visi bijām Mežaparka estrādē un dziedājām līdz šīm burvīgajām dziesmām, gan arī visi stāsti, kādi būs tiem pašiem piecīšiem, kuri ir bijuši kopā vienmēr ar Albertu Ligzdiņu. Es pat tās dziesmas varētu saukt par ČPTZ, kā mēs zinām, LTZ, Latviešu tautas dziesmas, tas ir Čikāgas piecīšu tautas dziesmas. ČPTZ, man liekas, ļoti labs sakronīms. Es varētu tādu ieteikt. Ja? Jā, bet sadziedāšanās formāts jums arī vienmēr svarīgs, tomēr, vai ne? Ar publiku tieši tāds ir jā, dialogs. Jā. Tiešām jā, lai nu, visi kopā kaut kā piedziedājumu dziesmām un arī laipni aicināt vienmēr pantiņus dziedāt līdz, kad zinu un tā droši. Šim rītam arī kāda dziesma, vai ne? Esat ar instrumentiem un mikrofoniem nevēl? Nē, nav nekas. Nav nekas. Labi, paldies. Nē, dziesma ir. Dziesma ir. Un būs. Šis ir tas laiks, jā? Lūdzu. Nu tad. Es stāvu ielas vidū, visapkārt brauc un skrien, un turisti no ārzemēm mani abrīno arvien. Mani abrīno arvien. Par tēvu zemi brīvību tāds ieraksts iekauts man, vēl tēvu zeme turās, un balstai tālu skan, un balstai tālu skan. Ar brīvību tā pakna pāk, līdz tā pie visiem tiek, priekš dažiem liekās diezgan, bet visiem nepietiek, bet visiem nepietiek. Par mani draudzi nebēdā, mani cēlā varoņci. Tās mani sasildīs. Daudz gadu tā jau stāvu un mierīgs noskatos, cik svešu karapulku man garām aizsoļos, man garām aizsoļos. Cik valodās nav maršēts un skaļi komandēts, cik uniformu maiņu līdz šim nav pieredzēts, līdz šim nav pieredzēts. Par mani draudzi nebēdā, mani cēlā paroņa cilts. Man pamatā ir laukakmens, un tēlu zemes smilts. Pats jāmā kāds sniegs virpuļos, un ledus lieti līs. Trīs vaicnes kās, virs galvas mirks, tas mani sasildīs. Par mani draudzi nebēdā, par mani nebēdā. Paldies! Varens tautas dziesmas izpildījums ČPTZ visā savā pilnskanīgumā. Tik tiešām liels paldies Armands Birkens, Ains Cers, Alnis Cers, Lorija Vuda Cinkus, Laila Ilze Burmaliete un Alberts Leksdiņš arī dzen kopā ar mums arī šajā dziesmā un vienmēr un viņam veltītais koncerts VEFA jau 5. jūlijā.